Māri! Labdien, Linda! Prieks jūs redzēt! Apusēji! Esam piegādājuši jums šodien traktorīti jauno un arī tādu noderīgu dāvaniņu, lūdzu. Paldies jums! Es skatos, esat izdzinis ārā no garāžas jau arī veco Kjotī traktoriņu. Tā ir sanācis, kad esmu akciju sabiedrības Ferrus klients jau gandrīz 20 gadus. Aptuveni pirms 20 gadiem, kad vairāk aktīvāk sāk saimniekot, iegādājos šo te CK20 modelīti, kas man pilnībā apmierināja. Protams, bet laiks iet un gadi iet un vajadzības nedaudz mainās pēc kaut kā nedaudz spēcīgāka traktora, jo tā nav mana ikdiena. Mana ikdiena vairāk ir saistīta ar grāmatvedību un auditu. Esmu arī pazīstams kā revidents un ārpakalpojumu grāmatvedis. Tad arī izrādot uzticību akciju sabiedrībai Ferrus, sarunājām un iegādājāmies jaunu. Tā kā apmēram jau 20 gadu garumā vairs aktīvā lauksaimniecība manā dzimtas īpašumā nenotiek. Ir savukārt labi kaimiņi, kuriem ir lielās platības izīrētas, bet tomēr ir apmēram 3,5–4 hektāri piemājas pļavas, kas ir pirmkārt jāpļauj. Otrakārt, pašu redzējāt, iebraucamais ceļš jāiztīra, liels milzīgs pagalms, kas ir ziemā jāiztīra. Īpaši ir kaut vai piemērs pagājušā ziema ar diezgan bagātīgo sniegu. Tad attiecīgi arī šie te darbiņi, kas ir apļaušana, kas ir sniega šķūrēšana, kas ir varbūt pielikt nelielu piekabīti, aizbraukt uz savu mežu pēc malciņas. Tādi reālie piemājas darbi. Pirmkārt jau tur jāsaka paldies par Agrimaster un Pronār papildus aprīkojumu piedāvājumiem jūsu kolēģim Normundam Kaļķim. Šobrīd vēl ir procesā zemesfrēzīte. Protams, bija jautājums par to, vai ņemt ar kabīni vai bez kabīnes. Tā kā bija pieredze bez kabīnes, sākumā, protams, likās lētāk, Tomēr izsverot praktiskos jautājumus, ka, piemēram, vasarā ir arī diezgan karsts, ja ir tāda saulaināka, siltāka vasara un šie pļaušanas darbi notiek, tad sapratu to, ka tomēr ir šie Dienvidkorejas ražojums ir aprīkots ar kondicionieri, un tomēr, lai visu apļautu, patiesībā ir vajadzīga kāda pusotru dienu vismaz. Gribējās mazliet spēcīgāku, kāpēc nonāca pie šīs te maiņas, jo tā kā likās, ka tomēr atsevišķos darbos tas CK20 var nedaudz par vāju. Man, kā Ferrus pārstāvei, ir ļoti liels gods un pagodinājums to, ka pēc 20 gadiem jūs atkal griežaties pie mums un esat uzticīgs Kjotī. Māri, liels jums paldies par sarunu, paldies par atklātību, paldies par pieredzi, ar kuru dalījāties, un paldies, ka uzņēmāt savā saimniecībā, savās mājās, savā lauku īpašumā. Paldies Ferrus vārdā! Paldies jums par uzticīgas tehnikas piegādi un cerams arī jaunais traktors kalpos tikpat labi kā vecais. Paldies!